Labvakar, cienījamie skatītāji! Jūsu uzmanībā ir Lahloto, Džokers, Džokers 7 un Vikingloto izlozes. Lahloto izlozes pirmais skaitlis ir 20. Otrais izlozātājs – 12. Trešais skaitlis šovakar 23. Ceturtais skaitlis ir 27. Un piektais skaitlis šovakar ir 33. Šīs dienas Lahloto 5 no 35 izlozē ir laimējuši šādi skaitļi – 12, 20, 23, 27 un 33. Sākam papildu spēli Džokers. Papildspēles Džokers, pirmais cipars 2, otrais 0, trešais 2, ceturtais 9, piektais 8 un sastais, kas ir arī uzkrājuma plus papildskaitlis 2. Papildspēlē Džokers laimējuši kupona numuru cipari 202 982, bet tagad gan pievēršamies papildspēlē Džokers 7. Papildspēles Džokers 7, pirmais cipars 5, otrais 3, trešais 9, ceturtais 1, piektais 8, sastais 0 un septītais 0. Šodien papildspēlē Džokers 7 laimējuši kupona numura cipari 5, 3, 9, 1, 8, 0, 0. Lūdzu informāciju par laimestiem. Par 4 pareizi atminētiem skaidļiem jūs iemsiet 73,07 €, par 3 6,66 €. Uzkrājumā 31 125 €, uzkrājumā plus 126 981 €.